Vēl pirms nedēļas premjera, ekonomikas ministrs, zemkopības ministrs cits ar citu apgalvoja, ka Latvijai vienkārši nav jēgas kaut ko vienai pašai aizliegt, ja to nedara arī Eiropas Savienība. Kas ir mainījies, kāpēc tagad tomēr esat lēmuši, ka ir jēga vēl pirms šāda kopēja Eiropas Savienības lēmuma Latvijai vienai pašai aizliegt importu? Nekas jau būtiski nav mainījies, tad ir Eiropas kopēja ekonomiskā politika, un ja jūs redzat, ka ja ir sankcijas, tad sankcijas efektīvi darbojas Eiropas ekonomiskā telpā. Ja nav sankcijas, tad valstis, protams, rīkojas atsevišķi, bet tas neietekmē visu kopējo Eiropas ekonomisko telpu. Tas, ko mēs redzam, varam darīt, tā ir un tas, ko, kas mums likās ļoti svarīgi, tā, balstīties tā tiesisku, un tas, ko mēs varētu darīt, tātad balstoties regulu par kopīgiem importu noteikumiem, šī regula neliedz dalībvalstīm pieņemt vai piemērot aizliegumus, kvantitatīvos ierobežojumus vai uzraudzības pasākumus, kas pamatojas sabiedrības morāles, sabiedriskās kārtības vai valsts drošības apsvērumiem. Citai daļa no tā dokumenta, bet tātad šāds dokuments mums atļauj rīkoties, un tātad tas lēmums būtu tātad ierobežot importu operācijas Latvijā. Mēs ar šo lēmumu nevaram ietekmēt tranzīta operācijas, bet importu mēs varam Latvijā. Un tātad tas ir valdības lēmums virzīties priekšā ar šādu likumprojektu, ko mēs iesniegsim Saeimā. Ja Saeima viņu atbalstīs, tad viņš efektīvi stāsies spēkā. Bet vai jūs šobrīd mēģināt tā radīt iespēju, ka problēma bija līdz šim tikai tajā, ka šis dokuments nebija piemeklēts? Jo toreiz taču tie argumenti bija citi. Restīvi, mēs diez vai atrisināsim, mēs mēģināsim risināt to situāciju Eiropas Savienībā, un tā ir Baltijas valstu premjera vienošanās, ka mēģinās panākt sankciju uz šo te Krievijas lauksaimniecības vai graudu tātad sankcionēšanu un vispārēju importu aizliegumu Eiropas Savienības telpā. Šiet, ka tas nebūs viegli, taču savukārt šī būs vairāk vai mazāk, šī būs tāda simboliska rīcība, viņi neapturēs tranzītu, un droši vien cilvēki, kas ir dusmīgi par šo te tranzītu, lielākā daļa ir tranzīts, ja? Tas jau saglabāsies, bet katrā ziņā Latvija ļoti skaidri paudīs savu morālu nostāju, ka Latvija turpmāk šādus te, kā cilvēki saka, asiņainos graudus neimportē. Droši vien tie paši cilvēki, ko jūs nopat pieminējāt, teika, ka daudz skaidrāk tā nostāja būtu tad, ja tranzīts tiktu ierobežots. Un tad ir jautājums, ja jūs nevarat piemeklēt juridisko dokumentu, kas ļautu aizliegt tranzītu. To var būtiski apgrūtināt. To var apgrūtināt kaut vai neļaujot to darīt valsts uzņēmumam, LZ Cargo. Tas taču būtu variants. Es gribētu teikt, ka mēs esam šobrīd meklējuši tiesisku ceļu, kas ļautu Latvijai rīkoties. Iespējams, ka mēs skatīsimies, kādas vēl ir iespējas, bet šobrīd valdībai būtu jāsagatavo šie dokumenti un tad jāiet uz priekšu un parlamentā jāpanāk, ka šāds likums tiek pieņemts. Bet Igaunija taču tādu soli, kā saprakstīja, jau ir spērus, un tas droši vien netiek uzskatīts par pretiesisku ceļu. Tāda ir viens scenārijs, bet atcerieties, ka Igaunijā strādā pilnīgi citi privāti operatori, kas ar to nodarbojas. Tā kā to var darīt, bet tas nenozīmē, ka pat dzelzceļa nekustēsies vilcieni ar graudu tranzītu. Tā kā mēs varam mēģināt... Bet tas nebūs Latvijas uzņēmums, kas tos vedīs? Tā iespējams ir vēl viena morāla kategorija, bet ļaujiet mums tik galā ar šo, un tas šodien ir ļoti būtiski, manuprāt, koalīcijas lēmums. Manuprāt, vismaz es viņu kā finanšu ministrs redz, ka mums ir zināma ietekme tautsaimniecībai uz import-eksporta operācijām ar Krieviju, un tas būs diezgan skaidrs signāls, ka lūdzu uzņēmumu pēc uzņēmuma pārbaudiet, vai jums tieši to, ko vajag, kā prezidents ir teicis, un tas, ka izņēmumi pārstrukturēs savu, tomēr sāks pārstrukturēt savu darbību, iztiekot bez sadarbības un tirdzniecības ar Krieviju. Par tranzīta ietekmi līdz šim ir bijuši aprēķini, ka ja tur būtu aizliegums, tad tie būtu 100 miljoni gan ostām kopā, gan dzelzceļam par importu. Līdz šim ir pausts, ka skaidri skaitļi, cik tad vispār mēs importējam, nav zināmi. Vai jūs šobrīd varat kaut kādu ietekmi no šī lēmuma aprakstīt, un kas tad viņu izjutīs? Es pieņemu, šobrīd mēs vērtējam gan vēl, bet tāda graudu importa aizliegums, es domāju, tam būs relatīvi neliela ietekme, jo relatīvi neliels skaits Latvijas uzņēmēji izmanto šos te Krievijas graudus, pamatā tās ir tranzīta procedūras, bet sāksim ar šo un izdarīsim likumīgi visu, ko mēs varam darīt. Mums
tiešām nevajag iesaistīties starptautiskās tiesvedībās gan ar Pasaules tirdzniecības organizāciju vai ar Eiropas Savienības dalību valstīm. Tā kā lūdzu izdarām šo darbu, tad skatāmies nākamo. Un es domāju, tas ir ļoti liels solis no valdības puses, ka šis jau sāk risināt un mēs šo sākam risināt. Nu, es gribu teikt, ka šajā situācijā Latvijai ir jāsaglabā valsts, kur rīkojās pārdomāt un atbildīgi status. Ja? Nu, nevajadzētu rīkoties neaptumīgi. Vai tiešām šis ir arguments vai tomēr pārāk liels bažas par to ietekmi, kas būtu Latvijas dzelzceļam no šādas soļa? Es man prasu, vai tam būtu milzīgi ietekmi uz Latvijas dzelzceļu? Nē, es prasu, kas ir jūsu arguments kavēties arī ar šo tranzīta lēmumu? Ja, bet vēlreiz, vai... nu, tas pamata arguments ir rīkoties tiesiski. Mēs esam maza valsts un mūsu vienīgā iespēja ir, lai starptautiski ar mums rēķināties, rīkoties tiesiski. No Rīgauņiem taču rēķinās? Jā, bet vēlreiz Igaunija nav atrisinājusi grauda importa aizlieguma jautājumu. Viņi ir izsinājuši, labi, ir Igaunijas dzelzceļa pārvadātājs nedrīkst pārvadāt. Es domāju, kāds nepārvadā graudas? Nu, pārvadā. Tā kā mums ir pietiekami daudz privātu pārvadātāju, kas to darītu, kas nebūtu Latvijas dzelzceļa meitas kompānija. Tā kā sākam ar šo un skatāmies, kas ir nākamie risinājumi.